16 000 sociālo mediju lietotāji ir dalījušies ar Latvijas posta aicinājumu atrast Valdi no Ogres. Ogres posta nodaļā saņemta vēstules, kuras rakstīts Valdim Ogrei, kurš iet uz futbolu gaišiem matiem ar vecu onkuli. Kā norāda posta nodaļā, tas ir vesels detektīva cienīgs stāsts, lai Valdi atrastu un vēstuli patiešām sasniegtu adresātu. Noteikti tā ir kļuvis par tādu sensāciju. Un mums pat pastnodaļā nāk un prasa, vai mēs esam atraduši. Vēstule Zogre atceļojas no Liepājas, un pēc rokraksta pasta darbinieku pieņēmums ir, ka to rakstīs bērns. Turklāt, kā norāda Ogres pasta nodaļas vadītāji, vēstule brīnumainā kārtā ir nonākusi līdz Ogrei, jo standarta situācijās vēstules ar neprecīzi norādītu informāciju netiek nodotas tālāk pasta nodaļām. Darbinieks man atnesa šo vēstuli ar domu uzlabot dienu. Nu, es ieraudzīju, gribējās, tomēr bērns iespējams ir centies, rakstījis, marku pareizi uzlīmējis, nu, varbūt ir iespēja atrast. Tas arī parāda, nu, ka mums darbā ir, nu, ja tiešām tas nav tāda tehniska lieta, bet ir tiešām tev jādomā līdzi un nu, tas darbs pietiekami emocionāls. Lai atrastu Valdi, pavadienu meklēt gan sporta centrā, skolās un sazinoties ar futbola federāciju. Liepājas pusē meklēt arī iespējamies sūtītāji. Procesā aktīvi iesaistīts arī Ogres futbola treneris Raivis. Šobrīd Valdis nav atrasts, bet šodien es pat no rīta mēģināju vēl meklēt variantus, kas zem Valda var slēpties. Mēs ļoti ceram, ka mēs atradīsim vismaz sūtītāju, lai mēs spētu saprast, satiekot viņu varbūt. Kas tas pa Valdi, kur viņš vai viņa ir saticis. Grafoloģa Anita Millera gan norāda, ka rakstītājs visticamāk ir pusaudzis vai pieaugušais. Šeit jau ir izveidojušies pastāvīgi burti, tas pat G, F, P, E, D, arī A burti, viņš jau vairāk norāda, nostāda tā kā jau iekājušos būtu rakstībā, respektīvi cilvēku rakstībā. Pati roka stāv diezgan nestabili, kas norāda tādu tā kā vieglu krītēšanu. Šādas tipiskas iezīmes ir raksturīgi cilvēkiem, kas ir vai nu guvuši traumu, vai ir ar veselības problēmām, vairāk tieši neiroloģiskām, vai arī tiešām garīgi attīstības traucē. Tomēr gadījums ar Valdim sūtīto vēstuli aktualizējas tēma par to, cik svarīgi ir norādīt informāciju sūtot vēstules pa pastu, vārdu, uzvārdu, adresi un pasta indeksu, gan adresātam, gan sūtītājam. Dace Siliņa, Artis Supere, TV.